Kungs Jēzu Kristu, Dieva dēls, nepieļauj, lai kurnēšana, patmīlība, juteklība, bezrūpība un naids valdītu pār mani un nolaupītu tavai mīlestībai. Mans Kungs, mans radītāji, visa man cerība, neatstāj mani bez vietas svētajā mūžībā. Dari, lai arī es sekoju tavam svētajam piemēram un pazemīgi pieņem visu, kas ar mani notiek, samierinoties un panesot to, ko par citādu vērst nav manos spēkos. Dāvā man gara skaidrību un sirds vienkāršību, kas man darītu par tavas mīlestības cienīgu. Mans Dievs, tev pretīm sniedzis man dvēseli un manas sirds. Neļauj savam radījumam aiziet bojā. Izglāb man no vienīgā un vislielākā ļaunuma – grēka. Dari, Kungs, lai tāpat kā pieņem un labprāt panes iepriecinājumu, es vienmēr spētu pieņemt un panest tik vienu grūtumu un sāpes. Ja tu gribi, Kungs, tu vari mani šķīstīt un svētīt. Es nododu sevi tavai žēlastībai un lūdzos, iznīcini manī visu, kas tev ir nepatīkams, un pieskaiti mani savu izredzēto pulkam. Kungs, atņem man gara laiskumu, kas nokauj laiku, izklaidību domās, kas neļauj piedzīvot tavu klātbūtni un novērš uzmanību lūkšanā. Taču, ja arī manas domas aizklīst, un ja tas notiek negribēti, neļauj no tevis novērsties manai sirdī. Paturi to vienmēr savā tūmā. Es atzīstu tev, savam Dievam, visus savus grēkus un netaisnību, ko esmu pieļāvis šodien un iepriekš. Piedod man savu svētā vārda dēļ un izglāb man dvēseli, ko tu esi izpircis ar savām svētajām asinīm. Es nododu sevi tavai gribai, dari ar mani pēc savas žēlastības, ne pēc man ļaunuma un netaisnības. Iemāc man, Kungs, savu dzīvi un pienākumus izkārtot tā, lai visā, ko domāju, saku vai daru, tiktu pagodināts tavs svētais vārds. Apžēlojies, Kungs, par visiem, kas savās lūkšanās un sirds ilgās sauc uz tevi. Izglābi tos no jebkāda ļaunuma, sūti tiem iepriecinājumu, mierinājumu ciešanās un mīlestību, kas visu apklāj un visu panes. Kungs, visvairāk es lūdzu par tiem, kas mani ir aizvainojuši vai skumdinājuši, vai kādu citu ļaunumu man nodarījuši. Nesod viņus manis grēcinieku dēļ, bet izlej pār tiem savu svētību un žēlastību. Kungs, es lūdzu tev par visiem tiem, kurus es esmu sarūktinājis, aizvainojis vai kuriem esmu bijis par apgrēcību ar saviem vārdiem, darbiem, nodomiem, gan apzinātiem, gan neapzinātiem. Kungs, atlaid mums mūsu grēkus un piedod mūsu savstarpējās nesaskaņas. Izrauj, Kungs, no mūsu sirdīm visu neapmierinātību, aizdomas, naidu, ļaunu pieminēšanu, strīdus un visu to, kas kavē un nomāc mīlestību mūsu starpā. Apžēlojies, Kungs, par visiem tiem, kurus es, necienīgais un grēcīgais, pieminu savās lūkšanās. Apžēlojies, Kungs, par katru, kas sauc pēc tavas palīdzības. Dari katru man nākamo dienu par tavu žēlastības dienu. Esi gans tiem, kas nomaldījušies, vadonis un gaisma tiem, kas nezin, kurp dodas. Padomdevējs negudrajiem, tēvs bāriņiem, palīgs apspiestajiem, ārsts slimajiem, mierinātājs mirējiem, un ved mūs visus pie ilgotā galamērķa, tevis. Tu esi mūsu īstās mājas, vienīgais iepriecinājums, svētlaime un mūžīgais miers. Āmen.